Re, viss ēters ir te! Pērtiķu baku gadījumu skaits Eiropā aizvien pieauga, tikmēr Latvijā līdz šim oficiāli reģistrēti vien divi inficēšanās gadījumi. Infekcijas izplatību iecerēts mazināt ar vakcināciju, un Eiropas zāļu aģentūra pašlaik izvērtē, vai vakcīna pret bakām ir efektīva arī pret pērtiķu bakām. Un rezultāti ir labi. Vakcīnām pieteikusies arī Latvija. Vairāk par šo procesu interesējās Vita Anstrate. Latvijā divi ar pērtiķu bakām saslimušie cilvēki ir izveseļojušies un atgriezušies savās ikdienas gaitās, stāsta slimību profilakses un kontroles centrā. Un par laimi jaunu saslimšanas gadījumu Latvijā nav. Tikmēr Eiropā gan reģistrēto slimības gadījumu skaits aug katru nedēļu. Un tieši tāpēc aktualizēts jautājums par vakcināciju pret to. Pašlaik vērtē Eiropā reģistrētas dāņu ražotāja baku vakcīnas aizsardzību arī pret pērtiķu bakām. Šobrīd ražotājs šos datus ir iesniedzis Eiropas zāļu aģentūrā, un eksperti rūpīgi pārskata, vai tie ir pietiekami, lai pierādītu, ka vakcīna patiešām ir efektīva pret pērtiķu bakām. Agrākos laikos pret bakām vakcinēja pilnīgi visus zīdaiņus, neilgi pēc dzimšanas, bet nu jau gadus kādus 40, tas nav ticis vairs darīts. Arī pērtiķu baku vakcinācijas kursam būs vajadzīgas divas vakcīnas devas, kas jāievada ar 4 nedēļu laika intervālu. Eiropas komisija pašlaik organizē vienoto iepirkumu, kurā Latvijai šobrīd pienākās 1400 devas. Tas ir minimālais piegādājumais daudzums. Pēc Nacionālā veselības dienesta sniegtās informācijas, pirmās vakcīnas paredzētas ievadīšanai ārstniecības iestāžu darbiniekiem, kuri būs ciešā kontaktā ar pērtiķu baku slimniekiem. Mediķi arī ir viena no tiem, kas ir tad, ar rekomendāciju vakcinācijai, bet attiecīgi, nu, kas arī strādā ar šiem tēm saslimušiem. Šobrīd ejās rekomendācijas, kad tā rekomendēja kontaktpersonām. Pērtiķu bakas nav tik bīstamas, kā parastās bakas skaidro zāļu valsts aģentūrā, sakot, ka nepotēs visus iedzīvotājus. Speciālisti ir vairāk kārt pauduši un uzsvēruši, ka nav šajā gadījumā pamats sagaidīt, ka būs vajadzīgas kādas masu vakcinācijas kampaņas. Ja šī vakcinācija būs vajadzīga, tad tās būs stingri noteiktas, definētas šauras mērķa grupas, neliels skaits cilvēku. Pašlaik zināms, ka arī šai vakcīnai var būt raksturīgas tādas blakus parādības, kā pietūkums, muskuļu sāpes un nogurums. Vita Anstrate, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.